Pirmo reizi kopīgi izveidotā koncertā satiekas divi ievērojami armēņu izcelsmes mūziķi – violinieks Georgs Sarkisjans un pianists Georgs Kjurdjans. Īpaši Latvijas Radio 3 klasika tiešraidz koncertam viņi radījuši jaunu romantisku koncertprogrammu, kurā skanēja Riharda Štrausa un Karena Hačaturjana darbi, kā arī divu latviešu komponistu – Lūcijas Garūtas un Jāzepa Vītola miniatūras. Pirmais ilgas telefona sarunas. Štrausa sonāti jau stāvēja centrā, abiem bija interese spēlēt. Mēs diezgan ilgi meklējām, ko tad likt viņai pārī klāt. Un tad abi būdami uz pusi armēni atradām armēņu komponista Hačaturjana sonāti. Un tad arī gribējās, jo ja mēs spēlējam atkal Rīgā un Latvijas Radio, tad man vienmēr skauda, ka studenti spēlē šīs mazās foršās miniatūras, vītola darbiņu, romansi un Garūtas dramatisko momentu. Tad to likām starp sonātēm un bijām ļoti priecīgi beigās, jo sanāca romantiska programma, bet ar četriem pilnīgi atšķirīgiem skaņdarbiem. Mēs sākām ar vītolu, kas ir ļoti melankolisks. Tad mēs atnācam uz Štrausu, kas ir praktiski 30 minūtes ekstāzes dažādas pakāpes. Tad atnāk Garūta, tur ir viennozīmīgi, dramatiskais moments. Un tad tajā pašā tonalitāte, bet sol mažorā praktiski izskan Karens Hačaturjanis, kas ir ar ārkārtīgi dzīves priecīgu finālu. Koncerts bija spošs, viņu spēle bija spoža, un es it īpaši esmu sajūsmināta par mūsu orķestra koncertmeistaru Georgu Sarkisjanu, kurš pagājušajā nedēļā ir nospēlējis milzīgu Riharda Štrausa programmu kā koncertmeistars, ir nospēlējis solo Šnitkes Concerto Grosso, un šovakar pāris dienas vēlāk viņi ir sagatavojuši vēl šādu brīnišķīgu kamermuzikas programmu. Tas tiešām ir kaut kas. Abu Georgu duetām Latvijas Radio klasika programmu vadītājs Orests Silabriedis ar humoru deva nosaukumu 2G. Interesanti, vai viņu saspēlē, kas aizsākusies Vācijā, kur abi strādā, gaidāms arī turpinājums? Es ļoti ceru, jo pirmkārt visam pamatā ir zinkārība. Kā teica fantastisks pedagogs, kurš man palicis atmiņā kā liels mentors, Jurgen Kusmals, viņš teica, ka tas brīdis, kad ir tā atklāsme, ka tu kaut ko saproti, kaut ko atklāji, tā ir lielākā balva dzīvē. Latvijas Radio 3 klasika rīkotās koncertu ciklu programmas ietvaros, Latvijas Radio 1. Studijā šogad gaidāmi vēl trīs interesanti koncerti. Būs 30. aprīlī starptautiskajā džeza dienā Toma Rudzinska kvartets, un pēc tam būs Liepājas trio, un vēl tās ļoti interesants vokālais duets maijā. Anete Lesīte, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.